Ļoti cienījamās kolēģis, godātie kolēģi, godātie vienotības domas sēdes viesi, tiesiska valsts kā mērķis nav nedz ambiciozs, tas ir ļoti pašsaprotams. Tas nav ambiciozs tādēļ, ka Latvija ir tiesiska valsts, to nosaka mūsu konstitūcija, un tas ir pašsaprotams, jo kurai tad vēl politiskajai partijai tā tiesiskuma dzimumzīme piedzimstot un pašiem radoties ir dota un neba jau tādā jaunības maksimālismā kaut kas tāds ļoti izlolots, un tad, kad ir briedums pienācis, kā jau kurai personībai tad nopurēt nost, jo nav jau viegli ar to tiesiskumu. Tur visvieglāk ir arī uzprasīties par vērtējumu, par dubultiem standartiem, par to, ka vārdi nesaskan ar darbiem, bet ne jau tādēļ tas tiesiskums ir ērts vai neērts. Svarīgi ir par to, kā mēs augot arī ekonomikai, izpratnē par to, ko mēs sagaidām no tiesiskuma. Un šodien par tiesiskumu es gribētu runāt varbūt vairāk ne tikai par to, ko esam dzirdējuši iepriekš, par cīņu ar valsts nozagšanu, cīņu ar korupciju, kas ir Latvijas politiskās realitātes darāmie darbi, diemžēl vēl joprojām, bet es gribētu runāt par tiesiskumu kā efektīvu taisnīgumu, tādu kā tiesiskumu saprot citās Eiropas valstīs par eiropeisku tiesiskumu, proti mēs ar savu tiesiskumu konkurējam ar citām Eiropas valstīm. Mēs konkurējam kā valsts investīcijai draudzīga vai nedraudzīga valsts arī ar šo tiesiskuma dimensiju. Un tieši tādēļ šai efektīvai tiesību aizsardzības sistēmai šim tiesiskumam ir nevien tāda, laba sajūta, ka mēs te esam visi ļoti godīgi un ka mēs kā politiskā partija rādam ar pirkstu un negribam, ka mums rāda ar pirkstu par jautājumiem, kas saistīti ar godīgumu, bet ka tā ir būtiska loma investīcijām draudzīgas vides radīšanā un ekonomiskās izaugsmas veicināšanā. Un par to Latvijas politikā tiesiskuma dimensijā tiek runāts ļoti maz. Diemžēl, pat septembra beigās, Pasaules ekonomikas forums, publicējot globālo konkurētspējas indeksu, starp 140 pasaules valstīm Latviju ierindoja šajā tiesiskuma kategorijā 112. Vietā. Un punktu skalā no 1 līdz 7, kur 1 nozīmē, ka tiesība un tiesu sistēma ir pilnībā neefektīva uzņēmēju strīdu risināšanai, un 7, ka tā ir pilnībā efektīva, Latvija novērtēta ar tādiem nieka 3 punktiem. Mēs, kā Eiropas Savienības dalība valsts, mēs kā tiesiska valsts, tik tiešām tas imidžs tiesiskuma jomā nesaskan ar to, kādu mēs gribētu izskatīties. Arī Eiropas padome savos ikgadējos ieteikumos katru gadu no jauna norāda, ka īpaši civillietās un komerclietās, kas ir ļoti svarīgas investīciju pieplūdumam Latvijas ekonomikai, šis tiesās izskatāmo lietu pabeigšanas koeficients ir ļoti zems. Un tas rada papildu slogu uzņēmējiem, un tas arī rada tādas radošas, dažādas iespējas, kā uzņēmēji mēģina ar šo sistēmu Latvijā cīnīties paši saviem spēkiem, nevis izmantot šo valsts izveidoto tiesiskumu struktūru. Un tieši tāpēc es vēlētos, lai šis mērķis, tiesiska valsts, šis pašsaprotamais, varbūt neambiciozais mērķis, kļūtu par ambiciozu vienotības mērķi, un vienotība šo tiesiskuma tēmu kaut kā šobrīd varbūt nolikusi maliņā, paņēmtu to atkal rokā un paskatītos uz to moderni. Mēs, mīļie draugi, bez tiesiskuma šādā izpratnē nevarēsim nostiprināt nevienu no jomām, par kurām mēs šodien debatējām, jo gluži vienkārši, ja tiesiskuma infrastruktūra nav sakārtota, gluži vienkārši buksē arī visi iespējamie investīciju jaunie projekti, un mēs gluži vienkārši pazaudējam interesentus, kuri varētu ienākt gan kā pašmāju, gan kā plašāka vai šaurāka citu ārvalstu investīciju produkti. Nenoliedzami efektivitāte ir roku rokā ar kvalitāti, un varbūt tādam ierindas iedzīvotājiem liktos, ka
par uzņēmējiem domāsim tad, kad tiesiskums būs nodrošināts bērnu tiesība aizsardzības jomā, ka tiesiskums būs nodrošināts visvienkāršākajos administratīvajos strīdos ar jebkuru no iestādēm. Un jā, jāatzīst, ko mēs pēdējos gados esam tādu lielu izdarījuši, lai mēs varētu teikt, ka tas ir sasniegts, ka mēs to esam gribējuši sasniegt un ka mēs ar saviem darbiem esam gājuši uz tiesiskumu nostiprināšanu Latvijas Republikā. Mēs, kā Iejebkungs teica, šī lielā sistēma efektīvā partija. Tā kā jautājumi par reiderismu, jautājumi par citām ļoti nozīmīgām schēmām, kas pastāv Latvijas uzņēmēja darbības vidē tieši saistībā ar tiesiskumu neefektivitāti, ir ļoti, ļoti biedējoši. Un gribētos mums vai nē šajā konkurētspējas indeksā šī 112. vieta ir godam nopelnīta. Un jo mēs to vairāk apzināsimies, ka tā ir godam nopelnīta, jo varbūt vairāk mēs pamodīsimies no tādas ieaijojošās, vai kā to pareizāk teikt, dažu politiķu stāstītā, ka uz vispārējā fona, starp visām Eiropas Savienības dalību valstīm, katrā rādītājā atsevišķi, mēs tāds labs vidējais skolnieks. Mums ne īpaši garas tās tiesu lietas, ne īpaši īsas. Mums tiesneši mazliet kvalificēti, dažās jomās mazāk kvalificēti, bet nu, tie cipari jau nemelo. Un tās investīcijas, diemžēl, neienāk tik daudz, cik varētu, ja mēs arī paskatāmies uz mūsu kaimiņu valstīm, ar kurām mums patīk vai nepatīk salīdzināties visos rādītājos. Un, protams, ka tas arī nostiprina šo sajūtu, ka nesodāmība ir tāda nu, rakstura stipruma pazīme. Ja tu vari ar to savu nesodāmības sajūtu kaut kur iet, tad visticamāk, ka tu Latvijā atradīsi veidu, kā šajā tiesiskuma sistēmā atrast durvis, lai sasniegtu savu mērķi ļoti labi, ļoti veikli, un šis pakalpojums arī ir visiem pieejams. Un man gribētos, lai mēs kā partija paraudzītos uz Latvijas tiesiskuma jomu, un tādēļ arī domāt ne tikai par tiesiskumu kā saukli, bet domāt par reāliem darbiem tieslietu sistēmā. Varbūt arī tad šo mūsu uzlikto 100-gadus plānu par lielākām un spēcīgākām tiesām. Varētu uzlikt šo slaidu? Jā. Par lielākām un spēcīgākām tiesām, par izlīdzinātām tiesnešu noslodzēm, tiesnešu specializāciju. Katram no šiem kritērijiem ir ļoti daudz neizdarītu mājasdarbu, un katram no šiem kritērijiem ir arī ļoti daudz izmērāmu šobrīd vajadzīgu darbu, kas ir jādara. Un ja jaureiz mēs runājam par tiesiskumu, tad tas mūsu tiesiskuma imidžs ir ļoti saistīts arī ar vienu ļoti nevēlamu kategoriju Latvijas politikā pēdējos gados arī ar dažādām mītiskām īpašībām apveltītu, proti maksātnespēju. Es maksātnespēju neuzskatu par kaut ko ļoti īpašu vai neīpašu, tas gluži vienkārši ir tas Latvijas augonis tiesiskuma mērīšanā. Un ar maksātnespēju šobrīd modernā tiesiskuma struktūrā agrāk neiedomājami, ka tev ir parādi, ka tu esi kaut kādā ziņā, nu, nevis līdz septītai paaudzē spiest viņus nest un nodot bērnu bērniem, bet ar maksātnespējas to sakārtoto un visādi citādi ļoti labo regulējumu gan juridiskajām personām, gan arī fiziskajām personām, tu topi brīvs. Un tas ir ļoti labi. Ekonomikai ļoti labs ir šis maksātnespējas instruments. Taču mēs visi nojaušam, jo presē par to daudz runā, mēs visi zinām, jo redzam, mēs visi jūtam, jo arī investīcija vide par to liek noprast, varbūt arī skaļi nerunājot, ka maksātnespējas jautājums ilglaicīgi tiek ļoti, ļoti nomuļļāts. Un tieši šie gadījumi, ja mēs palūkojamies uz ziņojumiem, ko sniedz tā skaitā valdībai ārvalstu investīciju padome, vai vēl nesenais valsts kontroles ziņojums tieši par maksātnespējas strukturālo sistēmisko izvērtējumu. Tur nav nekā glaimojoša, bet tur ir ļoti konkrētas lietas nosauktas,
kurām nav pieteicies neviens darītājs. Jo nu, nav gudri pieteikties. Nu, tur tāpat kā ar migrāciju. Tā ir tā tēma, kurā nu, droši vien piesakoties un rokot dziļāk, to arvien vairāk, arvien vairāk saprot, labāk nebūtu darījis, jo sitiens pa galvu ir nenovēršams. Labi, ir tikai pa galvu. Bet ja mēs gribam to savu dzimumzīmi, tiešām nevis tā kosmētiski nooperēt, bet saprast, ka tas ir vienotības misija un vienotības uzdevums, un tanī pat laikā arī vienotības apsolījums vēlētājiem, tad šo jomu neviena cita politiskā partija tā pa īstam nepaņems. Un tāpēc arī visas kolēģi iepriekš minētās, jomas ir tik ļoti cieši saistītas. Mēs pat, manuprāt, varētu mainīties vietām, prezentējot katru no šiem saukļiem drošību, stiprumu, ekonomiku un tiesiskumu, jo tās iet rokrokā. Un bez tiesiskuma mēs tik tiešām nevarēsim piepildīt nec savu budžetu, nec nodrošināt budžeta procentuālu vajadzīgu naudas daļu aizsardzībai cilvēkiem, kas rūpējas par mūsu iekšējo drošību un tāpat arī nec izglītībai, nec veselībai, ne citiem sociālajiem jautājumiem neatliks, jo ir arī ārpus Eiropas valstis, kas visus šos jautājumus sakārto pa savam. Un es ļoti šaubos, vai mēs gribētu atgriezties tajā attīstības līmenī, ka šos jautājumus sakārto pa savam. Es ļoti ceru, ka mēs gribam to sakārtot pēc tiem visaugstākajiem standartiem, kurus mēs mēdzam saukt par Skandināvu, Rietumu Eiropas vai kādiem citiem standartiem, bet tie ir Eiropas standarti, un mēs esam Eiropa, un mums vienkārši ir jāsāk spēlēt pēc tiem spēles noteikumiem, ja reiz mēs esam šo spēli, šo smago spēli uzņēmušies. Paldies!